Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Matejs 20. Nodaļā. Debesu valstība ir līdzīga nama saimniekam, kurš agri no rīta izgāja nolīgt strādniekus savā vīndārzā. Vienojies ar strādniekiem par denāriju dienā, viņš nosūtīja tos uz savu vīnadārzu. Tad izgājis ap 3. stundu, viņš ieraudzīja vēl citus tirgus laukumā dīkā stāvam. Arī tiem viņš sacīja, ejiet arī jūs uz vīnadārzu, un es jums maksāšu, kas pienāks. Un tie aizgāja. Atkal izgājis ap 6. un 9. stundu, viņš darīja tāpat. Bet ap 11. stundu izgājis, viņš ieraudzīja vēl citus stāvam un tiem jautāja, kādēļ jūs visu dienu šeit stāvat dīkā? Tie viņam atbildēja, neviens mūs nav nolīdzis. Tad viņš tiem sacīja, ejiet arī jūs uz vīnadārzu. Kad vakars pienāca, vīnadārza saimnieks sacīja savam uzraugam. Pasauc strādniekus un izmaksā viņiem algu. Vispirms pēdējiem, tad pirmajiem. Tad tie, kas bija atnākuši ap 11. stundu, saņēma katrs pa denāriem. Kad pienāca klāt pirmie, tie cerēja saņemt vairāk, bet arī viņi saņēma pa denāriem. Algu saņēmuši, tie sāka kurnēt pret nama saimnieku. Šie pēdējie strādāja tikai 1 stundu, bet tu tos esi pielīdzinājis mums, kas visu dienas smagumu un svelmi esam nesuši. Bet viņš atbildēja vienam no tiem, mans draugs, es tev nenodaru pārestību, vai tad tu nevienojies ar mani par 1 denāriju? Ņem, kas ir tavs un ej. Bet šim pēdējam es vēlos dot tikpat, cik tev? Vai tad es nedrīkstu darīt ar to, kas ir mans, ko vien gribu? Vai arī tava acis ir skaudīga, ka es esmu labs? Tā pēdējie būs pirmie un pirmie pēdējie. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim taviem vārdiem. Jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jāsāk laikam ar atzīšanos. Evaņģēlija aprakstītajā situācijā arī es visticamāk justos tieši tāpat. Ja es būtu nostrādājis garu smagu dienu un beigās saņemtu tik pat, cik mans darba biedrs, kurš atnāca pēdējā brīdī un pastrādāja tikai 1 stundu, es būtu reāli dusmīgs. Šie pēdējie strādāja tikai 1 stundu, bet tu tos pielīdzināji mums, kas visu dienas smagumu un svelmi esam nesuši. Tas vienkārši nav godīgi, tas ir netaisnīgi. Es būtu juties tieši tāpat. Jo, redziet, spēja pamanīt un izjust netaisnību mūsos ir pilnīgi dabiski. Tas pat nav kādas apzinātas izvēles jautājums. Tā ir automātiska reakcija. Vienā mirklī pakrūtē viss sažņaudzas, sirds sāk sisties straujāk, mēs sajūtam sevī kāpjam dusmas. Kādam ir nodarīts pāri? Un tas kāds šoreiz esmu es? Ilgstoši atrasties šādā vidē ir ārkārtīgi grūti. Tas kļūst nomācoši.
normālos apstākļos par savu taisnību ir jācīnās. Savas robežas ir jāizstāv. Pāri darījumi jānovērš. Tā mēs esam veidoti. Ja kāds apdraud manu dzīvību, veselību, ēdienu, mājokli, respektīvi manai izdzīvošanai nepieciešamos resursus, tad manī ieslēdzas izdzīvošanas cīņas režīms. Mans ķermenis, mana psihe mobilizējas, lai aizstāvētu savus intereses. Dzīvība, visa tā daudzveidīgā dzīvība, kādu mēs sev apkārt redzam, faktiski pastāv tikai tāpēc, ka šīs nepārtrauktās cīņas apstākļos dzīvie organismi spēj aizstāvēt sevi un novilkt kādas robežas. Kā mēs zinām, piemēram, mūsos dzīvo visdažādāko veidu baktērijas un vīrusi un kas tik viss. Bet mūsu ķermeņa imūnsistēma neļauj tiem gūt virsroku. Attiecīgi, mēs kaut kā sadzīvojam ar to visu. Tik ilgi mēs arī esam veseli un dzīvot spējīgi. Taču, ja mūsu aizsardzības sistēma ir sagrauta, mūsu spējas cīnīties par savām robežām paralizētas, ilgstošā laika periodā šāda situācija mūs vienkārši iznīcinās. Un vienalga, kur tas notiek, vienalga vai runa par ģimeni, darbu, draugiem, trepju telpas kaimiņiem un tā tālāk. Visur tur, kur mēs piedzīvojam netaisnību, visur, kur mēs piedzīvojam pārdarījumus, mums ir jādara viss iespējamais, lai tos novērstu. Ja tas nekādi nav iespējams, ja netaisnība ilgstoši turpinās, pavisam nopietni, tad ir jāapsver iespēja no konkrētās destruktīvās vides norobežoties, doties prom. Pretējā gadījumā mūsu ķermenis turpinās aizvien automātiski reaģēt, ražot visa veida stresa un mobilizācijas hormonus, līdz kādu dienu mūsu ķermenis vienkārši salūzīs. Mēs iegūsim kādu smagu fizisku vai psiholoģisku saslimšanu. Diemžēl tā ir daudzu cilvēku ikdiena. Dzīves apstākļi kaut kādu iemeslu dēļ ir nepanesami. Iespēju kaut ko mainīt, subjektīvu vai objektīvu iemeslu dēļ nav. Un cilvēks vienā brīdī saslimst. Un atlikušo dzīvi cīnās par ārstēšanos diezgan nesekmīgi, jo patiesībā neviens vairs neatceras. Neapzinās, pat nemēģina noskaidrot, kas ir tie ikdienas apstākļi, kas ir noveduši pie konkrētajām vainām. Un kas zina, var būt arī ilgstoši piedzīvota netaisnība. Jautājums tikai, vai Jēzus stāstītā līdzība atbilst manis nu pat aprakstītai situācijai. Pirmajā mirklī liekas jā. Nu redz, mēs te skatāmies, visas dienas garumā strādājošie, beigās kurn, izrāda savu neapmierinātību, faktiski ir dusmīgi, ka ir saņēmuši tādu pašu atalgojumu, kā tie, kas pastrādājuši tikai vienu stundu. Pašās darbdienas beigās. Netaisnība. Bet vai tiešām? Uz to norāda arī nama saimnieks. Mans draugs, es tev nenodaru pāri. Vai tad tu nevienojies ar mani par denāriju? Divas puses brīvprātīgi un labprātīgi iesaistījās darījumā, vienojās par pienākumiem un atalgojumu. Darbs ir padarīts, atalgojums izmaksāts. Ņem, kas ir tavs un ej. Kādēļ tu vēl kavējies? Tu pamanīji
manu vienošanos ar citiem strādniekiem? Jā, šim pēdējam es vēlos dot tikpat, cik tev. Vai tad es nedrīkstu darīt ar to, kas ir mans, ko vien gribu? Vai arī tava acis ir skaudīga, ka es esmu labs? Un tiešām nedaudz uzmanīgāk aplūkojot šeit aprakstīto notikumu, ir jāatzīst, ka runa nav par objektīvu netaisnību un pārdarījumu. Tur bija vienošanās. Tā arī tika godprātīgi izpildīta. Bet tad es kaut ko pamanīju. Es pamanīju, ka kādiem citiem ir paveicies vairāk nekā man. Viņi tika nolīgti citā laikā, citos apstākļos, ar citiem nosacījumiem, un viņu vienošanās izrādījās veiksmīgāk par manējo. Ko tagad darīt? Iebilst, protestēt, darīt visu iespējamo, lai nepieļautu viņu vienošanās īstenošanos. Bet ja es iejaukšos, un tā rezultātā nama saimnieks neturēs tiem strādniekiem doto vārdu par viņu samaksu, vai tad es nebūšu tiešā veidā radījis netaisnības situāciju tiem cilvēkiem viņu darījumu ietvaros? Mans darījums, kurā es iesaistījos, kā saka, bez viltus un spaidiem, bija taisnīgs un taisnīgi tik īstenots. Viņu savstarpējais darījums arī bija taisnīgs viņu vienošanās ietvaros. Bet problēma ir citur. Problēma ir mana skaudība. Man skauž, ka citiem klājas labāk nekā man. Un tas nav vairs tikai gluži taisnības un netaisnības, bet drīzāk pašvērtības jautājums. Es nezinu, vai jūs esat domājuši, bet man liekas, ka mēs lielākā daļa cilvēku dzīvojam ar diezgan neattīstītu, ievainotu, salaustu pašvērtību. Un kā tādiem mums ir tendence un ieradums sevi salīdzināt ar apkārtējiem pārējiem citiem cilvēkiem. Un nemitīgi meklēt zīmes un apliecinājumus savai vērtībai. Un visātrāk, tas droši vien, kā būsim pamanījuši, var notikt, ja mēs ieraugām kādu, kura vērtības izjūta ir vēl zemāka par mūsējo. Tad mēs sajūtamies, ka nu, ar mums jau vēl tik slikti nav. Mēs vēl neesam gluži pa galam, neesam galīgie zaudētāji. Redz, tam nabadziņam klājas vēl sliktāk nekā man. Lieki piebilst, ka pretējas situācijas savukārt ir diezgan grūti panesamas. Ja kāds izskatās gudrāks, veiksmīgāks, turīgāks, ja kādam klājas labāk par mums, vismaz ārēji raugoties, mēs automātiski nospriežam, ka viņš kaut kādā nozīmē ir labāks, vērtīgāks par mums. Redz, mani nolīga par vienu denāriju uz visu garo dienu, viņš denāriju nopelnīja stundas laikā. Ar ko viņš ir labāks par mani? Lūk, īstais jautājums, uz ko aicina aizdomāties Jēzus stāstītā līdzība. Ar ko tad viņš ir labāks par mani? Bet kurš tev ir teicis, ka tu esi sliktāks par viņu? Kurš ir teicis, ka tu esi mazāk vērtīgs nekā viņš? Un man liekas, tas ir pārdomu vērts jautājums. Kādēļ mēs domājam, ka cilvēku veiksmēm vai neveiksmēm
ir kāds sakars ar viņu vērtīgumu. Es pieņemu, gan jau eksistē dažādu socioloģisku pētījumu par to, kā uz kādiem nosacījumiem, pēc kādiem parametriem mēs piešķiram viens otram vērtību sabiedrībā. Un ja tā uzmanīgi pavēro ikdienu un padomā, vai nav tā, ka cilvēka vērtīgumu mūsdienās mūsu sabiedrībā nosaka turīgums, ietekme, ārējais izskats, produktivitāte, enerģiskums, veiksme un tam līdzīgas pazīmes. Ja tev nav naudas, nav varas, nav izskata, nav enerģijas, nav veiksmes, faktiski tu nevienam neesi vajadzīgs. Katram laikmetam, katrai iekārtai ir laikam jau sava vērtību hierarhija, saskaņā ar kuru tad sabiedrība tiek sadalīta un sagrupēta un cilvēki attiecīgi saņem kaut kādu novērtējumu, respektīvu spriedumu. Un tā rezultātā mēs iemācāmies, ka dzīve ir nepārtraukta cīņa. Kā tikai nepalikt pēdējam, kā neizrādīties nevērtīgam un nevienam nevajadzīgam. Jo tas tad atņem un iznīcina jebkādu palikušo pašvērtību. Bet Jēzus nāca, lai stāstītu par debesu valstību. Jo šī ir līdzība par debesu valstību. Viņš nāca, lai stāstītu par dzīvi, ne tikai kāda tā ir, kāda tā varētu būt. Un ne tikai, lai stāstītu, bet veidotu, audzētu to mūsu vidū, palīdzētu mums to ieraudzīt tā, ka mēs paši sagribētu tajā dzīvot, ka mēs paši sagribētu pie tādas dzīves paplašināšanas, veidošanas, audzēšanas darboties. Jā, debesu valstība ir līdzīga nama saimniekam, kurš agri no rīta izgāja nolīgt strādniekus savā vīna dārzā. Tad izgājis ap trešo stundu, viņš ir audzīja vēl citus tirgus laukumā. Atkal izgājis ap 6. un 9. stundu, viņš darīja tāpat. Bet ap 11. stundu izgājis, viņš ir audzīja vēl citus stāvam. Un tad viņš tiem sacīja, ejiet arī jūs uz vīna dārzu. Man liekas, tas, ko Jēzus grib pateikt, ka Dievs uzlūko ikvienu. Viņš iesaista ikvienu. Viņš dod iespēju ikvienam. Ja kaut kādu iemeslu dēļ tu esi izgājis šīs pasaules tirgus laukumā, grozies tur, nezini, kā iesākt, ko iesākt, kā dzīvot. Tas, ko Jēzus grib teikt, agri vai vēlu. Dievs tevi uzrunās un piedāvās tev vietu savā vīna dārzā. Kādēļ tā? Jo tu esi vērtīgs. Ar to vien, ka tu esi dzīvs, tev ir tava vieta. Tev ir tava jēga un vērtība. Kādi no mums to izrādās ir atklājuši jau tā sakot agri no rīta, savas dzīves pašā sākumā? Citi to atklās dzīves pusdienas laikā vai pēcpusdienā. Bet kādi to piedzīvos tikai vēlu vakarā, gandrīz vai pēdējā brīdī? Bet ikvienam ir vieta. Dievu vīna dārzā. Patiesība ir tāda, ka katram no mums ir sava vienošanās ar dzīvi, ar Dievu, ar esību. Katram no mums ir savas veiksmes un neveiksmes.
Taču tas nekādi nemaina mūsu vērtību. Ik viens mēs piedzīvojam Dieva žēlstību. Ik viens mēs agrvē vēl piedzīvojam aicinājumu uz mīlošāku un iekļaujošāku dzīvi. Dzīvi debesu valstībā. Un patiesībā jau tagad ik viens no mums, ja vien tā uzmanīgi un prātīgi palūkojamies uz savu dzīvi, palūkojamies sev apkārt, ik viens no mums mēs varam ieraudzīt kādu debesu valstības izpausmi savā dzīvē. Visticamāk, ik vienam no mums ir kaut kas, par ko pateikties. Un mūsu pateicība par dzīvi tikai pieaugtu, ja mēs mazliet vairāk pretotos šī laikmeta tādam deformētam uzstādījumam un tik ļoti nesalīdzinātu sevi ar citiem. Mūsu pateicība par dzīvi tikai pieaugtu, ja mēs vairāk ļautos Dieva žēlstībai. Mācītos to savā dzīvē vispār pamanīt un tai uzticēties. Jo pravietim Jeremijam ir taisnība. Kunga žēlastība nebeidzas. Nav galā viņa žēlsirdība. Tās ir jaunas ik rītu. Un arī šodien. Āmen.